Latvijas etnogrāfiskais brīvdabas muzejs ir viens no senākajiem un plašākajiem savas nozares muzejiem. Tas atspoguļo latviešu zemnieku dzīvi no 17. Līdz 20. Gadsimtam. Sveiki, esmu Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja vēsturnieks Kārs Fogels. Es nodarbojos ar pētījumu, kas saucās eksperimentāla etnogrāfija, tieši saistībā ar zveju un zvejniecību. Un esmu pievērsies konkrētam zvejniecības rīka eksperimentam, kas saucās katica. Literatūrā dēvēta arī kā kārtica, divi apzīmējumi. Un jā, kārtica jeb katica ir zvejas rīks, kas ir veidots no kārtiņām, kas ir mēram ir 2 metri gari prieža vai kārkla koki, kas ir sasiet kopā ar kūgām, manā gadījumā ar virvi, un kas sastāv no vairākām žoga, jeb sienas daļām. Žogs sastāv apmēram no 30 līdz 40 kārtiņām, kas tiek savienotas vienkopus, un tādējādi viņi to kārticu žogu ritinot izveido kameras, kādas var redzēt konkrētajās bildēs jeb attēlos, izveido konkrētas kameras, ko veido pa sirds vai nieras kamerām. Un būtība ir vispār ļoti vienkārša, kad zivs peldot atsitās par cienu, tā vairs atsita par sienu, tā tiek novadīta uz labo vai kreiso pusi. Tādējādi zivs iepeld attiecīgajā kamerā, kas lēnām sašaurinās, un kad zivs ir iepeldējis iekšā, tā vairs netiek ārā. Katicas garums ir 5 metri, un no visām kamerām ir mēram ir tādas 4 līdz 5, maksimums varbūt dažreiz 6 sienas, un katra siena sastāv no vairākām kārtiņām, arī dēvēts pa laktiņām, un tad nāk garie mieti, kas ir dēvēti par daigām jeb daugām, ir divi apzīmējumi. Un būtība ir tāda, kad šī siena tiek sarulēta, tālāk iecelta laivā vai vienkārši ienesta ūdenī un ielikta, pacelta un ielikta. Un tad ar vāles vai ar āmura palīdzību tiek sists par šo mietu galiem. Un tādējādi ūdenī šī siena dabūt stabilitāti un tā arī tur atrodas un var ilgstoši stāvēt. Attiecīgā zvejas rīka siena tiek sarulēta, tādējādi beigās viņi izstās šādi, un viņu ir momentā ir vieglāk pārvietot un arī ielikt laivā, jo viņi var pacelt un vienkāršāk pārvietot, pārnest un arī aizņem mazāk vietas. Šī zvejas rīka lielākais bonus ir tāds, ka zivs netiek ievainot vai bojāt, un kad pēc viens vai divām dienām ar laivu piebraucot vai iebrinot ūdenī ar ķeseli, izķeselējot zivi ārā, tā zivs ir pilnībā vesela. Un šāds zvejas rīks pēc vēsturiskajiem dokumentiem ir likts iekšā ar vēlo pavasari un turēts visu vasaru līdz rudens vidum, kamēr paliek vēs un zivis iepeld dziļāk ūdeņos un vairs neturās pie krasta līnijas. Latvijas vēsturē pirmo reizi kārtica ir minēta Babītes ezeru 16. Gadsimta vidū, bet pirmās vizuālās liecības ir pateicoties kultūru vēsturniekam un ceļotājam Johanam Kristoferam Brocem no viņa vizītes Straupes ciemā 1807. Gadā,
kad viņš ir uzīmējis vienu zemnieku, kas nes uz savu plecu saritinātu katicas žoga, jeb sienas daļu. Diemžēl vēlākais liecībās nekur mums nav nekāds avots zinām par to, bet pateicoties Latvijas brīvvalsts periodā 20-30 gados trīs etnogrāfiem, Zinondiem Līgeram, Jānim Jaudzimam un Zviedram Dagam Trocigam, mums ir zīmējumi un piezīmes par kārticas izgatavošanu, attīstību un to, kā viņi kā to pielietoja. Katics Latvijas teritorija 20. Gadsimta pirmajā pusē ir konstatēts piecās vietās: Babīca ezerā, Lielupē, Lubānas ezerā, Bērs upē un Kalciņa pagastā. Viss intensīvākās vietas, protams, ir bijušas no vēsturiski jau no Babīca ezera un Lielupes. Nav pagaidām zināms, kāpēc ir konstatēta viena katica pie Lubānas ezera, un tad jau, protams, Bērs upē un Kalciņa pagastu. Bet, protams, ar otro pasaules kara sākumu vairāk neviena dokumenta nav par katicas izmantošanu ūdeņos, un tāpēc šīs dienas pētījumu varētu apgalvot tā, ka tas ir pirmais katicas atkal, teiksim, atdzīvināšana 80 gadu laikā.